Paziņots, drošības policija sākusi vairākus kriminālu procesus saistībā ar iespējamiem balsu pirkšanas gadījumiem. Ieļausināto lietu vidū ir lieta par iespējamu balsu pirkšanu vienotības politiķa Dzintara Zaķa labā, kurš pats to noliec. Drošības policijai ziņojuši arī Pārgaujas novadas Talbes vēlēšanu komisijas darbinieki. Viņiem aizdomas raisījuši ar autobusiem atvestie vēlētāji un pārsteidzoši lielais atbalsts saskaņas politiķim Ivaram Zāriņam. Stāst kolēģi no Vidzemes televīzijas. Citkārt mazajā un klusajā Talbes vēlēšana iecirknī, tas bija pārsteigums, ka vēlēšana rītā jau veidojās rinda. Redzam, divi lielie Valmieras transporta uzņēmuma autobusi piestāja pie mūsu iecirkņa un izveidojās ļoti gara rinda. Visticamāk, ja šie autobusi būtu piestājuši Cēs vai Valmieras centrā un atbraucēji iejukuši citu vēlētāju plūsmā, neviens par šiem ekskursantiem pati nerunātu, jo balsot jau nav aizliegts nevienā Latvijas novadā. Bet pirmās aizdomas stalbēniešiem radīja tas, ka savā iecirknī šādu aktivitāti neatceras. Rinda bija pie ieejas uz vēlēšanu iecirkni līdz skolas ceļiņam ārā. Nebija gadījums, jā. Ir bijusi rinda, līdz durvīm ir bijis, bet tad, kad stāv ārā, ļoti daudz cilvēku, tas nav bijis nekad. Izejot ārā, interesi pēc uzfilmētos autobusus un vēsturē, kā saka, Stalbē ir tās pieplūdums. Stalbē gan arī lēši varbūt tie tiešām bija ekskursanti, jo tā kā garām iet Rīgas Valmieras šosei, tad, piemēram, netālajā plācī, kur pašā ceļmalā ir iecirknis, šādi garām braucoši vēlētāji nav retums. Šoreiz tur notiek ļoti lieli ceļu remonti, un tāpēc mēs tā iedomājamies, ka varbūt tāpēc pie mums iebrauc, ka vieglāk autobusus novietot. Tanī brīdī atklāt sekot pat īsti bažas nebija. Bet lielākais pārsteigums un interesantākais sākās atverot vēlēšanu urnas. Izberot urnu tagad urnas virspusē ir visi biļeteni, kurus veram. Saskaņa. Vēlāk sākot skaitīt konkrēti balsis, redzam, ka pirmajam kandidātam gandrīz visos biļetenos ir plusiņi pārējie. Dažos svītroti visi, kā kurā, bet uzkrītoši bija tas, ka pirmajam pilnīgi visos bija plusiņi. Mēs esam latviskākais novads pēc iepriekšējo vēlēšanu rezultātiem, un līdz šim ir bijis tā, ka mūsu iecirknī nobalso augstākais 5-6 cilvēki par šīm krievskajām partijām. Tas viss šķita mums aizdomīgi. Tiem, kuri bažies par to, ka vai šeit nav notikusi tāda pati balsu pirkšana, kā tas ir noticis Latgalē, es varu nomierināt, jo par cik mums nav ne iekšlietu ministra, ne premjerministra amata, to mums nav nekādu iespēju ietekmēt atbildīgo kompetentu iestāžu darbu, kuras to noskaidros. Un ja kaut kas tāds būs bijis, viņas noteikti to noskaidros. Es esmu pārliecināts, ka tas ir bijusi mana darbības rezultāts, kas ir novērtēts bijis, un cilvēki to ir darījuši brīvi paužot savu gribu. Bet kas tad bija šie ekskursanti? Transporta uzņēmumā Valmiera atzīst, ka autobuss noierēja Sijā Rāmkalna servisa ekskursijai no Rāmkalniem uz Cēsīm un atpakaļ uz Rāmkalniem. Savukārt vēlēšana iecirknī ievērots, kad braucēji bijuši pamatā no Siguldas un Cēsīm. Īsti izprotams jau nav, kāpēc cēsniekiem vēlēšana dienā ir jābrauc ekskursijā uz Cēsīm. Un pie tam pie vēlēšana iecirkņa stalbēnieši ievērojuši arī pašu Rāmkalnu busiņu. Dzirdēju no kolēģiem, kad viņš tikāds pāris reizes ir. Kursējas par to mūsu teritoriju. Tas tieši firmas Rāmkalna būs. Jā, ar uzrakstu Rāmkalni. Bet Rāmkalnos gan arī neslēpi, ka vēlēšana dienā ir bijusi uzņēmuma darbinieku ekskursija. Bija ekskursija, jā. Caur Stalbi uz Cēsīm. Jūs darbinieki piestāja, lai nobalsot Stalbē. Nu, kas tas slikts? Nē, nav nekas slikts, bet kā tā sanāk, kad visi jūs tā vienot esat balsojuši par Saskaņu un par Zariņu? Nu, pagaidiet, man nav jāpaskaidrot, mēs braucām ekskursijā. Vai tā tiešām bija nevainīga brīvdiena ekskursija, un vai vēlēšana rezultāti, kā arī daudzie plusiņi vienam kandidātam ir tikai sakritība, to skaidro drošības policija. Gunta Matisonkāves, Krumiņš, Vidzemes televīzija.